Ukrainas jūras kainieki izsēdušies Dņepras kreisajā krastā, tā ziņo vairāki avoti. ASV kara studiju institūts norāda, ka upes šķērsojušas divas diversiju un izlūkošanas grupas. Tas varētu liecināt par turpmāku virzību okupēto teritoriju atgūšanai Ukrainas pretuzbrukumā. Valsts aizstāvji jau iepriekš ir veikuši vairākus reidus pāri Dņeprai. Analītiķi norāda, ka pašreizējās Ukraiņu darbības šķiet plašākas nekā iepriekš novērotie taktiskie reidi. Pieejamie dati liecina, ka Ukrainas spēki saglabā klātbūtni gar krasta līniju un pie Antonivkas tilta, tā vēsta kara studiju institūts. Taču Maskavas spēki joprojām kontrolē ievērojumu Hersonas apgabala daļu. Mēs esam ieradušies, lai cīnītos ar ienaidnieku. Tas viss ir mūsu, valstī un mūsu ģimenēm. Nav skaidrs, cik lielu teritoriju Ukrainas spēkiem izdevies pārņemt savā kontrolē. Kīva nav komentējis operācijas Hersonas tūmā, bet pēdējo dienu laikā rietumu militārie analītiķi ziņojuši, ka Ukrainas spēki darbojas dziļākais ienaidnieka līnijām nekā novērots iepriekš. Līdz šim Ukraiņu uzbrukumi pāri Dņeprē lielākoties bijuši saistīti ar izlūkošanu, sabotāžu un darbībām, kuru mēķis bija graud Krievijas aizsardzību un loģistiku. Tāpat Hersonas apgabalu apmeklējis arī Ukrainas prezidents. Esmu pateicīgs visiem mūsu puišiem, kuri notur savas pozīcijas un iznīcina okupantus dienu no dienas. Zelenskis arī dzen norādīja, ka šajās dienās Krievijas zaudējumi ir patiešām iespaidīgi. Tieši tas esot vajadzīgs Ukrainai. Paula Koškina, Latvijas televīzija.